Informācijas dienas ietvaros Rēzeknes augstskolā norisināja Sergeja Boļšakova vārdā nosaukto inovatīvo pētniecisko ideju konkursa fināls, kurā piedalījās 4 Rēzeknes augstskolas studenti. Prezentēja savu zinātniskos darbus un cīnoties par naudas balvām, kuru kopējais fonds bija 1000 eiro. Jau labu laiku atpakaļ esam iedibinājuši tādu tradīciju, kas saistās ar mūsu vienu no kolēģiem, kurš ir jāsaka tā pārāk aizgājis no šīs saules, bet savos masu šīs zemes pavadītajos gados Sergejs Boļšakovs tiešām ir ļoti daudz devis gan augstskolai, gan arī ļoti daudz ir piedalījies zinātniskajās konferencēs, ir ļoti daudz arī darījis priekš tā, lai mūsu studenti būtu ne tikai tie, kas saņem mācību materiālus no kaut kurienes citurienes, teiksim, no tā pašām lielajām universitātēm, par ko te varētu runāt, vai arī no ārzemēm, bet viņš bija tas, kurš izstrādāja un faktiski gāja laikam līdzi inovācijas, kuras tikko nāca iekšā Latvijā 2000. Gadu sākumā, faktiski bija tas, ar ko Sergejs Boļšakovs bija sācis strādāt. Konkursa dalībnieki savās idejās pievērs uzmanību ražošanas attīstībai, uzņēmējdarbībai un arī Latgales attīstībai kopumā. Denis Morus izklāstīja ideju Check Assistant Model. Pētījums bija vērsts uz to, ka patiešām šāda iekārta ierīce viņa palīdz un iekonomē līdzekļus uzņēmējiem. Tieši loģistikas sfērā tas ir ar šādu ierīci var laikus novērst kādu problēmu, kas beigās noved pie ekonomijas kapitālā. Tā kā konkursantu idejas bija visdažādākās, žūrija nebija viegli izvēlēties kvalitatīvāko un tēmai atbilstošāko darbu. Augstāko punktu skaitu ieguva Denis Morus. Tagad tika iegūts finansējums, tagad var sapirkt komponentes un pabeigt moduli līdz beigām un tuvākajā laikā viņu laist apgrozībā, jo pētījums tika veidots kopā ar komercijas transporta uzņēmumiem un viņi labprāt redzētu savā pakalpojumu tādā, kā klāstā arī šādu moduli, ko viņi labprāt piedāvātu saviem klientiem. Sergeja Boļšakova vārdā nosaukto inovatīvo pētniecisko ideju konkursu ir laba motivācija jaunajiem talentiem.